Tuvākā gada laikā Eiropā un NATO gaidāms svarīgu amatu pārdales, un tajās daudzu citu kandidātu vidū tiek minēti vismaz trīs Baltijas valstu politiķi. Ne tikai mūsu premjeras Valdis Dombrovskis, bet arī Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite un Igaunijas prezidents Tomas Henriks Ilves. Baltiešu varbūtējiem kandidātiem tik daudz uzmanības līdz šim noteikti nav bijis pievērsts. Vismaz kopš laika, kad Vairvīte Freibarga pretendēja uz apvienoto nāciju ģenerāla sekretāra posteni. Vairāk stāstot Dita Krenberga. Uz starptautiskās skatuves dažādu personāžu nomaiņā šobrīd skaidrs ir, ka priekšā vēl daudzi kompromisu līkloči. Starp 28 Eiropas Savienības un tikpat daudz NATO dalību valstīm, sijājot politiķus uz baltiešus interesējošajām vakancēm, par kurām paši pretendenti vēl runā visai izvairīgi. Attiecībā uz šo Eiropas komisijas priekšsēdētāju arī iespējamiem Eiropas komisijas kandidātiem. Es gribētu teikt, ka šiem jautājumiem vēl ir laiks. Kā zināms, tradicionāli Eiropas Savienības augstākie posteņi tiek piedāvāti tieši nelielo valstu politiķiem. Eiropas komisijas prezidenta amatā, uz kuru jau ilgāku laiku pretendentos tiek piesaukts mūsu premjeras Valdis Dombrovskis, nomaiņu paredzam pēc maijā gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām. Nākamā rudenī novembrī atbrīvosies arī Eiropas padomes prezidenta vieta, kur līdz šim atrodas Bēļģis Hermans van Rompējs, kam pēc taču vidū minēta Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite. Un nākamgad jūlijā beigsies arī NATO ģenerāla sekretāra pilnvaras Dānim Andersam Fogam Rasmusenam. Uz alianses līderu vietu starp kandidātiem varētu būt arī Igaunijas prezidents Tomas Henriks Ilves. Kādam no viņiem ir cerības, es domāju, kāda no šiem amatiem, kā tas beigās notiks vai kāds no viņiem tiks, no vienā no šiem minētiem amatiem vai neviens netiks, tas ir, protams, varbūt gan tā, gan tā. Nav šaubu, ja kāds no baltiešu trijotnes vispār dabūs jebkuru no šīm pozīcijām, tad pārējiem izredžu nebūs un visticamāk ar to tiks izsmelts iespējas arī citiem Austruma Eiropas kandidātiem. Ja salīdzina trīs mūsējos, tad Ilves starptautiski ir visatpazīstamākais. Tie, kuri ilgāku laiku strādājuši kopā ar Ilvesu savulaik vēl Eiroparlamentā, atzīst, ka viņš gan tad, gan tagad spējas noturēt perfekti nemainīgu kursu rietumu demokrātijas vērtību atbalstā un par to starptautiski tiek cienīts. Es tiešām domāju, ka Ilves no šiem minētiem, manuprāt, būtu ļoti, ļoti labs ieguvums drošības ziņā Latvijai. Lai arī galvārds NATO ģenerāla sekretāra izvēlē būs Amerikas Savienotajām valstīm, tomēr diez vai paredzams, ka Baltais nams pilnīgi ignorēs arī trešo valstu. Ilves gadījumā Krievijas jau tagad paredzamo reakciju. Grybauskaites izredzēm ir vairākas vājās vietas. Viņai pašai kandidēšana neizdevīgi sakrist ar Lietuvas prezidenta vēlēšanām, kur viņa bez lielām grūtībām varētu iegūt otro amata termiņu. Starptautiskajā atbalstā, lai arī viens otrs valstu līderis varētu pieciest Grybauskaites visai neganto raksturu, tomēr diez vai Lietuvas kandidātes uzvarēja pārējo Austruma Eiropas kandidātu vidū piekristu ietekmes ziņā spēcīgā Polija. Grybauskaitē var palīdzēt apstākļus, ja Lietuva izcila veiksmīgi novada savu pašreizējo savienības prezidentūru, bet citādi Grybauskaites gandrīz vienīgais trumps var tikt izspēlēts tikai tad, ja aktualizējas sieviešu pārstāvniecības jautājums savienības augstākajos posteņos, atdzīvinot jau agrāk minēto ideju par sievieti Eiropas padomes prezidenta krēslā. For a long period of time. Ilgā laika periodā Eiropas Savienības vadībā nav bijis sieviešu, un tas var nospēlēt visai svarīgu lomu, bet, protams, tur būs visai intensīvas debates pēc Eiroparlamenta vēlēšanā. Galvenais nosacījums Dombrovska un Grybauskaites iespējām, protams, būs tas, vai Tautas partija grupa vispār Eiroparlamentā uzvarēs. Dombrovskim svarīgi arī, kā Vācijas iekšpolitikā veiksies galvenajai Dombrovska finanšu politikas atbalstītājai, kanclerei Angelai Merkelei. Jo, piemēram, ja Vācijā koalīcijā ir jāpiesaist sociālisti, tad iespējams, ka maksa par piesaistīšanu koalīcijā Angelai Merkelai būtu sociālistu līderi Mārtina Šulca, kas tagad ir Eiropas parlamenta prezidents, nosaukšana par oficiālo Vācijas kandidātu uz Eiropas komisijas priekšsēdētāju amatu.
Otra bīstamība, ka Dombrovska stingrajā budžeta cirpšanas politikā nebūtu nevēlas vingrināties joprojām daudz tērējošās vidusjūras valstis. Nemaz nerunājot par Grieķiju, Dombrovski sev par piemēru noteikti negrib ne Francija, ne Itālija, ne Spānija. Trešais mīnus tiek uzskatīts, ka pats Dombrovskis par maz dara sava atbalstītāju skaita pavairošanā, ko varbūt nosaka arī ceturtais apstākļus. Dombrovskim vienkārši nav tik ambiciozu raksturu īpašību. Es domāju, ka daudz Eiropas līderi, arī mani kolēģi Eiropas parlamentā, redz ļoti labu menedžeri un aktīvu politiķi Eiropas komisijas prezidenta krēslā. Un man šķiet, ka Valdis Dombrovskis mazliet citu raksturu cilvēks. Tikmēr saimā pārstāvētajās partijās biedri jau gandrīz sākuši stāties rindās, lai pieteiktos kandidēt uz jaunajā Eiropas parlamentā Latvijai paredzētajām 8 vietām. Uz tām gribētāju partijās jau tagad ir daudzkārt vairāk. Arī starp jau esošajiem 9 mūsu eiroparlamentāriešiem katrs ir līdzis saprast, ka vēlas kandidēt vēlreiz. Pašlaik gan nav skaidrs vēl, kā to iecerējis izdarīt Ivars Godmanis, kurš pārstāvēja politiski bankrutējušo par labu Latviju un tagad zaudējis vēlēšanu platformu. Uz mazāku atbalstu, kā iepriekš var cerēt, arī savulaik no saskaņas centra startējušie Aleksandrs Mirskis un Alfreds Rubiks. Saskaņas centrs ar abiem nav mierā. Mirskis jau sākotnēji sanaidojās ar saviem politiskajiem priekšniekiem, bet Rubiks tiek vērtēts kā pārlieku liels komunists un tāpēc traucēklis saskaņiešiem īstenot seno sapni, pilnībā ieņemt sociāldemokrātu nišu Latvijā un iestāties socialistiskajā internacionālē. Tas nozīmētu ne tikai kā līdz šim ierakstīts savā nosaukumā vārdu sociāldemokrāti, bet oficiāli nonākt vienā rangā ar Eiropas sociāldemokrātiem. Mēs tik akcentēti runājam par kvalitatīvu pārstāvniecību Eiroparlamenta sociāldemokrāta sociālisti grupā. Tāpēc tas mums ir svarīgi, tāpēc mēs ļoti rūpīgi veidosim sarakstu. Tas arī notiekot paša Urbanoviča vadībā un runā, ka tik stingrā disciplīnā, ka daudz partijas biedri, kas ļoti grib tikt kandidātos, baidās uz to uzstāt, lai tikai nepasliktinātu savas otrās izvēles pozīcijas saimas kandidātu sarakstā. Šķiršanās no Rubika gan saskaņai var izrādīties netik viegli, jo vismaz pagaidām nav attaisnojušās cerības, ka Rubiks vienkārši paies malā, lai ķertos pie memoāru rakstīšanas. Viņa abi dēli, arī saskaņas deputāti Artūrs Rubiks un Raimonds Rubiks atzīst, ka gribētu, lai tēvs turpina iesākto. Tur lai mums nav pieņemts, bet es, nu, ka ļaus, ka politiķis, es viņam gan ieteiktu. Bet pa pārējo, es varu komentārus nedodu, jautājiet Alfredam. Pats Rubiks mums apgalvoja, ka tomēr grib kandidēt. Ja apstiprinās, ka to darīs arī vēl Mirskis un arī Ždanok, tad saskaņiešu vēlētāju balsis var tikt sašķeltas vairākās nelielās grupās. Beidzot iegūt savu pārstāvi Eiroparlamentā šoreiz atkal ļoti cer zaļie zemnieki. Un viens no akcentiem ir arī euroskepticisma popularizēšana, jo dažu jau nosaukto kandidātu vidū ir arī zaļzemnieku pazīstamākā eiro ieviešanas pretiniece Iveta Grigula. Sarakstā turpina pieteikties vēl arī zaļo pārstāvi. Nu, ņemot vērā manu iepriekšējo pieredzi un darbību, es domāju, ka es būtu gatavs kandidēt. Ir arī politiķi kā Raimonds Vējonis, ko zaļie zemnieki labprātāk nelaistu uz Eiropu, bet pietaupītu svarīgiem amatiem nākotnē tepat Latvijas valdībā. Līdzīgi arī vienotībā ar Arti Pabriku. Pašreizējais aizsardzības ministrs pēc dažu biedru izteikumiem ļoti cenšas tikt Eiroparlamenta saraksta augšgalā, bet partija daudz labprātāk redzētu Pabriku paliekam ministros vai vienotības priekšgalā, ja realizētos plāns par Sovita Sābotiņas nokļūšanu Eirokomisāra amatā. Uz Eirokomisāru vietu gan pretendente ir arī šajā amatā jau pieredze ieguvusī Sandra Kalniete, kura turklāt Latvijas Eiroparlamentāriešu popularitātes aptaujās daudzkārtīgi pārspēja pārējos. Sadursmes starp abām pretendentēm dubult vēlēšanu gadā vienotībai var izrādīties ļoti bīstama.
Tāpēc izskanējuši arī padomi, varbūt abām labāk palikt katrai savā vietā un racionāli paraudzīties, kā Latvijai izdevīgāk izmantot Dombrovska reālās iespējas. Ir ļoti svarīgi, kādu veidu portfeli dabū Eiropas komisijā mūsu komisārs. Un varbūt, teiksim, budžeta portfels vai, teiksim, iekšējā tirgus portfels, kas ir ļoti nozīmīgi arī tajā pašā laziņā. Latvija, lai arī, protams, komisārs formāli pārstāv visu Eiropas Savienības intereses, tad es domāju, ka nevienam no Latvijas politiķiem nav iespējas dabūt tik pat ietekmīgu portfeli šajā komisijā, kā to dabūtu Valdis Dombrovskis. Tāpēc es domāju, viņam vajadzētu arī vienotībai pārdomāt, ja neizdodās paši lielākie mērķi, tad Latvijas intereses varētu būt svarīgākas par tīri vienas partijas interesēm iekšpolitiskā līmenī. Šonadēļ 4.